Šito skolu man veči taisīja, Markus. Pasauc. Nu, un kas te šito piramīdu uzbūvēja, ko? Kur? Masoniņi. Jā. Masoni arī šito te to mangalu namu. Arī masoni uzbūvēja. Nu, jā. Viņi proporcionāli domā, uztaisīt. Pēc tā zelta griezuma, tā piramīda. Nu, tev tādi ritīgi arhitekta jautājumi. Kā jau būvniecības inženieris. Un tie zelta kupoli. To šito te tos krustus atsūtīja no Māsijas Latvijas. Viņi uz muita, uz robežu ilgi turēja tos krustus. Nelaika, tie laikā vēl. Jā? Jā. Un Fursava atbrauca, au, vas tu daži kristīgies. Un vēl momentā pakalpiņi, vai ne viss krustus novāca. Saprot? Jā. A, ko tu teiksi pa Mākslas akadēmijas celtni? Akadēmija ir akadēmija. Ko es varu teikt? Es tur nekad neiešu. Bet uz viņas ir sinagogas zīmes. Ir, jā. To tu neesi ievērojis? Re, ko augšā tur? Ir pūstam. A, pašā augšā, vēl augšā. Redzi, tur ir divas. Jā, iet iekšā. Šeit ir, mēs esam atnākuši jau, ja? Latvijas Republikas prokuratūra. Mēs esam drusku ātri atnākuši laicīgi. Mēs varam tagad ierunāt tekstu pasaulē, nelielu video uztaisīsim. Mm-hmm. Nu, mums ir bišķi laiks. Tev 11. Jā? Jā. Cik tev ir? Nē, pus 11. Mums ir. Riku, nāc šeit, mēs pēc šī tā nofočēsimies kopā. Nāc, tev nostājies blakus man. Tā. Nē, nu mēs abi divi stāvam. Un nesam iekšā dokumentiņus, kurus mēs iesniegsim Solvitai Pētersonai, Latvijas Republikas prokuratūras firmas prokurorei, kas darbojas ar starptautiskajiem arestu orderiem, lai īstenot Eiropas arestus. Un viņa gan saka, ka viņa bija ļoti jauka un parunāja pa telefonu ar mani vienu minūtīti cilvēcīgi un piekrita tikties šodien 5 minūtītes. Esam ļoti pateicīgi viņai par tādu cilvēcīgu uzvedību, kas ir ļoti neraksturīga mūsu laikā, vai ne? Nu, jā. Jo pēc tam mēs pazvanījām viņas teiktajai Bundes kundzei Rīgas centra prokuratūrā un viņa histēriski nomet klausuli, kad izdzirdēja manu vārdu. Ļoti atsaucīga bija, viņa ļoti atsaucīga. Pretējā formā, ja? Jā, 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 jā. Pēdiņās. Vienkārši nomet klausuli teikdama, kad es taču, viņa taču nevar zināt, ka tiešām zvana Rūtas Rietumas māte un nometa klausuli, kas ot viņa nobijās no mums. Elektroniskā veidā esot jāapliecina sevi. Tad viņa uzticās. Ja kaut kāda elektronika. Nē, tev vajadzēja vastopā. Vastopā viņa piešties. Tad tur uzreiz atēlas redzums. Viņa jau nezina man. Bet viņa saprotiet. Ja noticēts tavai godīgais seji. Nē. Viņai vajadzīgs ir ārzemju banku. Digipašu apliecināts digitālais latvijas.lv portāls. Tam viņa uzticās, tad viņa raksta atbildi. Ja ārzemju banku vadītās tehnoloģijas tiek izmantotas, tad viņa atbild. Tāpēc, kad viņa ir ārzemju banku, kuras ir pārķērušas Latvijas valsti, algotne. Un tas ir saprotams. Pareizi uzraudze. Viņa ir algota uzraudze. Un viņa veic Latvijas Republikas valsts teritorijā
ar viltu sagūstīto iedzīvotāju tiesāšanas darbus, lai pakļautu viņus sagūstītāju varai. Jā. Un visi šie uzņēmumi, kuriem ir duns numuri, kuri izliekas, ka viņi ir valsts. Tie ir starptautiskie tirdzniecības numuri. Tad ir komerc uzņēmumi, jā, kas komerc ir reģistrēti, District of Columbia, jā. United States firmā. Jā, pat mūsu Latvija ir reģistrēta visa. Jā. Terra Latvija, tas ir mūsu zeme. Jā, tas ir kara noziegums. Jā. Un viņi vajā tagad pēdējās šīs auglīgās lībrietes un latvietes, kas ir viņu uzdevums. Protams, ka to nezina šīs jaukās sievietes, kuras strādā šeit pa algotnēm, jo viņas jau tikai izpild mazos uzdevumiņus, drupatiņu no pasūtījuma. Viņas neredz kopbildi. Viņai izēja nav cita, viņām ir jāstrādā, lai pēstu, kaut ko nopelnītu. Jā, tāpēc mums ļoti svarīgi ir atgūt mūsu maksāšanas līdzekli, un to mēs darām ar Oksa vērtspapīriem, kurus jūs varat atrast labie.lv. Un jums ir jādarbojas latviešu biedrībās vietējās, jo pamatiedzīvotāji Latvijā un valsts gripas un valsts varas struktūra ir latviešu tauta. Šeit ir vienīgā vieta, kur latviešu tauta var izdzīvot. Un tāpēc šeit ir tās tiesiskās tiesības tieši latviešu biedrībām pārstāvēt valsts struktūras. Nevis kaut kādiem duns numura ārzemju orgāniem. Un tāpēc mēs šeit esam šodien un mēs atbrīvosim visu tautu, ieviešot Oksa vērtspapīrus, šo ārzemju banku karšu čipu vietā, kuriem jūs neviens nezinat, kas ir īpašnieki šai Mastercard un Visa card firmai, bet jums katram ir jāsāk aizpildīt Oksa vērtspapīri, kurš ir atrast labie.lv un iesūtīt savās vietējās latviešu biedrībās un vispasaules Oksa vērtspapīru bankai Indigenous World Order Bank of Gotland. Vispasaules pamatiedzīvotāju godzemes bankai. Nu jā. Kuru vadu es, Dita Rietuma, godzemes Dita. Visā pasaulē mēs esam ieviesuši šo vienīgo taisnīgo sistēmu, jo tās naudas pamats ir pats cilvēks, pats suverēnais cilvēks, ik viens. Tu zini daudz par suverēniem cilvēkiem. Pasaki kādu vārdu. Suverēns ir, ko tas nozīmē suverēns? Suverēns, ka viņš augstākā pakāpe ir zemes cilvēks starpā. Viņš virs prezidentiem, ir virs bankām, visam pārīm. Suverēns ir neatkarīgs cilvēks. Nu, neatkarīgs cilvēks. Tas ir daudz... Neatkarīgs dzīves cilvēks. Un neatkarīgie dzīvie cilvēki pulcējas savās kopās un kopu tiesībās veido valsti. Jā. Un tā arī tika izveidota. Satversme 20. Gadā ir spēkā, un mēs, Latviešu biedrība, uzturam 38. Gada Latviešu biedrības statūtus, kurus mēs šobrīd arī strādājam pilnībā. Vienīgi, ka es to par cilvēku varu pateikt, vienīgi, sorien, vienīgi, viņš pārņem pilnīgi visu varu sev. Jā. Viņš ir neatkarīgs cilvēks, vienīgi, no visa. Un tikai, ja jums ir līgumi ar šo cilvēku... Visiem nodokļiem un visiem Ja viņš jums ir iedevis līgumus ar savu cilvēka, ja viņš slēdz ar jums līgumu, kā cilvēks, ar jūsu iestādēm un ar jums kā cilvēkiem, konkrētiem, visām iestādēm jābūt konkrētiem cilvēkiem, kuriem ir līgumi ar vietējām pamatiedzīvotāju biedrībām. Tikai tad jūs varat uzstādīt kaut kādas prasības. Kuram ir tiesības izsniegt līgumu. Jā. Tātad, lai top, lai mums izdodās viss. Un paldies Bruno Gaidim Druķim, kas ir Latviešu biedrības aizsargu ģenerālis, kurš veic šo latviešu varas atguves procesu Latvijā un valsts un tautas atguvi. Tātad, šeit mēs esam. Cik ir pulkstens tagad? Pusē. Tad jau mēs varam iet iekšā.
tur jāpiesakot pie sekretāriem. Labdien! Labdien! Mums te ir tikšanās ar Solvitu, Pēteru Solvitu. Pēc kaut kādām 10 minūtītēm. Mēs te varam pasēdēt, ja? Jā, jūs varat, tā jūs būs nekatišams iekšā, jau kā ir? Es nezinu, mums ir tikšanās atrunāta, kā viņa lēmis tā būs. Es kaut būs. Tolēt mums te nav, ja? Te nav. Ja jūs iekšā tur tiksit, tur būs. Es paprasīšu, jā. Varbūt, kad viņa tur nāk, es nezinu, iztāksies. Vai Solvita? Jā, šeit jūs Dīta prācē. Mēs esam it kā jau atnākuši, brišķi pārdi. Mēs vienkārši domājam, vai mēs varam kolu teiziet, vai jūs var cakt. Jā, paldies. Tā, nu, kā var viņi tur atnāca, tad dokumenti man vajag vajag. Jā. Mums vajadzēs arī iesniegt to. Ja jums vajag iesniegt to, ko tad jūs šeit arī... Jā, pie jums, jā. Un jūs varat kopijas arī uztaisīt un apzīmogot. Vienu lapiņu vai... Kā lūdzu? Vienu lapiņu, tad? Jā, pirmo, kur zīmogu par saņemšu. Ā, tikai pirmo? Nu jā, nu mēs neesam kopētā. Vajag vispār divi egzemplāri, ja jūs uzzīmogu. Nu jā, nu jā, skaidrs. Labi, šeit. Nelīgi? Jā. Tās mums ir tās persona apliecības. Ar visiem numuriem. Labdien! Vai Solvita, jā? Mums te uztaisīs, var aiziet uz tualeti? Nu, ja jūs laišu tur uz tualeti, tad laišos. Katrā gadījumā arī šeit, ko domāju. Jā, nu labi, labi, jā. Nē, es šeit tikšos. Nu, es vienkārši aiziešu uz tualeti. Tu nepakļi, te nevajag nerakstīt. Nevajag. Tad es pagrināšu. Kur viņi atrodas? Labi, labi. Uz priekšu palādu. Tu, kur galvi, viņš reiz, tad uzreiz tur tur. Jā, labi. Šeit, jā? Labi, labi. Tātad. Tātad.
ieliksim, ja? Es tur šiem uzreiz jums varu atdot uzreiz, ja? Paldies. Negribu padzirkot? Ir jums liela paldies pateikt, jūs mūs pieņemat. 5 minūtes. Jā, jā. Tāpēc, kad, kā jūs saka, Bundes kundze, ja? Viņa atteicās, viņa nomet kisējas klausot, ka es pazvanīju. Nē, sākumā to, ka mēs vienāk mums vienāk jūs nekārtas. Pieņemšanas laika, pieņemšanas cilvēks, pie kuri jūs varat iet trāpēt. Jā, tāpēc es visu ļoti pateicu. Jā, tātad, es gribu jums prezentēt. Tas ir Bruno Gaidis Druķis. Tas ir Latviešu pietrības aizsargu ģenerālis. Un mums ir, var sakot, Latviešu biedrība, kas ir valsts struktūra. Un mēs esam pieprasījuši, lai šīs struktūras, kuras sēd tādu valsts struktūrām, kā piemēram Latvijas Republikas prokuratūra, atsūt mums savus pilnvaronus dokumentus, ja? Un mēs joprojām to esam, mēs to projām pietrasam, ja? Tāpēc, ka mums ir priekšstats. Tad tā, mēs runājam par lietu. Mēs runājam par lietu. Ka mēs tiešām nezinām, kas jums maksā algu. Tad ir tikai runa. Jā, tas ir jānoskaidro. Un tāpēc jums ir jāatsūt dokumentus par to. Man jums nekas nav jāatsūt. Jūs visu savu dokumentu jūs tur iesniedziet. Aizsūtīs tam, ka tas ir piekritīgs skatīt. Jābūt jūs taisiet arestēt manu meitu. Jums ir jāparāda, kas jūs esat. Par to iet runa. Un mēs jums parādām, kas mēs esam. Labdien. Šeit, kādi sakot, mums ir tas svarīgākais dokuments, ko mēs šodien iesniedzam, jā? Es jau valkās. Nē, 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 es jums vienkārši paskaidroju cilvēcību, jo tur tik daudz ir dokumenti, lai jums tas priekšstats. Vienkārši jūt orientēties, ka daudz dokumentu ienāk. Šeit. Un šeit, kādi sakot, ir lēmums, kas ir pieņemts tikko, to pieņēmis ģenerālis, aizsargu ģenerālis, un Latviešu biedrības goda tiesas priekšsēdis attiecībā par Rūtas lietu. Ja? Un šeit ir Rūtas dokumenti, kuri atrodas kopu tiesībās, nevis Romas jurisdikcijā. Vai cikot, mēs pieprasam, lai viņa tiktu tiesāta kopu tiesībās, kas ir tūkstošiem gadu vecas tiesības. Un šie ir viņas dokumenti kopu tiesībās. Šeit ir Latviešu biedrības iesniegums kultūra kapitāla fondam, lai atjaunot Latviešu biedrības, kur, protams, okupācijas iestādes noraidīja. Šeit ir Rūtas Rietumas krastielas dzīvokļa spriedums, ka viņai piešķir citas dzīvokļas Latviešu biedrības 16. Gadā. Viņa no turienes tika izmesta, palika bezpajumtniece dzīvoja zem piltiem un Zviedrijas viesniecībā. Zvanīja man, un es jums savācu slimu. Es jums parādīšu, kā viņa izskatījās tajā brīdī. Es redzēju, jūs te bijāt jau iesniegus, jā. Jūs jau to esat iesniegus divas reizes. Jums ir 2 minūtes laika. Rūta Rietuma ir upuris. Jā, to es arī esmu lasījusi. Šeit ir viņas mantojuma zīme no Latvijas valsts, kuru viņa nekad nav saņēmusi. No kādu mantojumu ne par lībiešu, ne par latviešu radiem. Jūs viņu vajājat par neko, jo viņa tā firma nav uzstādījusi prasības par nekādām atlīdzībām. Te notiek vajāšana, un ticamākais viņu tiek vajā CIA, lai viņi iepagamētu nogalinātu mani, kas viņai jau balsts sūta, lai viņi man galinātu. Viņi ļoti cīnās ar to visu laiku. Tālāk, šeit ir tikuma komisijas lēmums. Nu jā, šeit viņš arī ir. Šeit ir dokumenti, ko mēs esam iesnieguši jau gan ministru kabinetām, par to, ka viņiem jāiesteno pamatīdzīvotāju tiesības pēc Ženēvas konvencijas. Viņi to atsakās, tās ir okupācijas iestādes, tās nav mūsu varas iestādes. Tā ir pierādījumi. Šeit ir godzemes, viss pasaules godzemes, ko es izsludināju 17. Gadā. Dokuments angliski visai pasaulē, ka jums ir jāatkāpjās veikt pamatīdzīvotāju genocīds.
Šeit ir mūsu finanses komisijas darba pierādījums, ka mēs veidojam īstu naudu. Šeit ir viss saraksts ar DUNS firmām Latvijā, kuras veic noziedzīgu darbību pret pamatiedzīvotājiem. Un šeit ir kopijas, es gribētu no šitiem uztaisīt, jo man šitie ir oriģināli. Jūs esat saņēmuši šo pilnvaru, ja? To mums nevajag kopēt tagad. Es viņu pārsvērtīju tam, kam tas ir piekatības izskatīts, mēs jums stāstījām. Nu jā, ļoti jau. Un viņi atsakās mums pieņemt, kā jau kar noziedznieki. Bet šeit, vārds sakot, ir ārkārtas rīkojums visai Eiropas Savienībai. Toreiz, kad Latvija bija Eiropas Savienības prezidentības. Man vēl vienu minūtu, un plūdzu ietotiet. Vienu minūtu. Vārds sakot, kad Latvija bija Eiropas prezidējošā valsts, Latvijas biedrība iesūtīja visām Eiropas valstīm prasību ievērot pamatiedzīvotāju tiesības. To saņēma arī ministru kabinets un visi, ja, šeit valsts locekļu paraksts. Es ļoti gribētu, ka jūs to saku par, bet es jums varu, protams, atsūtīt viņu internetā vēl. Bet viss svarīgākais ir, ka es vakar biju psihiatriskajā klinikā un pieprasīju epikrīzes izrakstu, ja. Un es ļoti lūdzu, ka viņi jums atsūtītu to epikrīzi, jo man nav iespējams saņemt, es vēlcu projām apakaļ uz Zviedriju, ja. Un vislielākais noziegums jūsu sistēmā ir, ka jūs neesat to epikrīzi pieprasījuši. Pirms jūs sākāt viņu vajāt. Minūtes, atļausiet man arī pateikt, es jums jau piekto reizi atkārtot, ka es nevajāju lieta no manā lietatībā. Tāpēc es šeit esmu cilvēks no malas un lūdzu ir cilvēks, kurā atrodas. Es saprotu, ka viņi jūs tā to ir uzstādījuši. Es saprotu, viņi tā ir uzstādījuši. Labi, viņa minūte arī ir beigusies. Sarunāsim tā, visus dokumentus lūdzu. Sniedziet iekšā, lai reģistrē. Es esmu jūs uzklausījusi. Vēl spaldies. Un jūs lūdzu nododiet pie viņai Bundes kundzei visu jums, ja? Es varu paspiest jūs to, vienkārši cilvēcīgi. Nē, es nokupāties iestādu pārstāstu malā. Nē, mēs tikai ar mīlestības metodēm var visu atrisināt. Es pišķi atvilkšu elpu. Nu, viņš visticamāk nebūs, jo viņš jau dažasies iespējami, viņš nav atvien. Nu, kāds tev ir priekšnats? Jūs ar visdesmitos neatnāca ar visu. Nekas. Bet viņa ir. Nu, bet viņa varēja to arī nedarīt. Viņa tilpa ir cilvēcīga pieņēma mūs, jā? Tā kā... Tas bija manuprāt, bija brīnišķīgi. Tas ļoti, ļoti pateicīgi. Viss, kas viņai normāli. Es esmu ļoti pateicīgi viņai, ka viņa nonāca. Jo šīs okupācijas iestādes var arī nesatikt savus upurus. Ja? Un pilnīgi veikt viņu, gan cīk pat viņām, pilnīgi absolūti neuzklausot viņas. Ja? A ko viņi var risināt? Nu, viņām... Nodos tos dokumentus, tā ir Bundes kundze, kā viņi sauc viņus vārdu, bet nezinu. Un, nu, tā ir, kas vakar... Tas ir uzstāk par viņu. Jā, šitā ir aresta iestāde, kura īsteno startautisko arestu. Ā. Bet Rīgas centra prokuratūra ir tā, kura ir lietas virzītāja. Jā, un tagad mēs iesniegsim visus šos dokumentus. Jā, bet lāsu dokumentu dot iekšā, ka mēs tas izies caur tev. Jā. Un es tagad parādīšu visus dokumentus. Man ir svarīgi tagad nofilmēt tos dokumentus. Ko es? Man ir svarīgi tagad nofilmēt tos dokumentus. Jā. Vat sakot, šeit ir... Vai te viņas tur sasiet nevajadzēja? Šeit ir rūtiņas. Palielināts. ID, pamatiedzīvotāju koptiesībās. Šeit ir visi DUNS numura. Klausies, tu no manis nevienu datu neesi paņēmusi. Nu, to mēs vēl padarīsim vēlāk. Bet redz, kā viņa nepaspied man roku. Tas bija nepareizi no viņas puses. Viņa neizturējās pret man kā pret cilvēku. Vai ne?
Viņa nepaspieda man roku, tas nozīmē, ka viņa pat man neizturējās kā pret cilvēku. Tas bija necilvēcīgi. Tas tieši parāda, ka viņa gatavojās izturēties pret mums kā pret upuriem. Nevis kā pret suverēniem cilvēkiem. Tā bija iemācīti. Un ko jūs ar viņu runājāt tikko? Neko es nerunāju. Es viņai pateicu, ka ziemas sākšas. Tu nestādījies priekšā nemaz pats, ja? Varētu neko visu. Pāris vārdus man esmu. Jo viss redz prasa laiku. Tagad tur jau vēl pēdējā lapas puse bija jānofotē. Es domāju, ka tu man šķir pēdējo lapas puse. Tu jau tu paņēmi? Nē. Tas ir izraksts no pamatiedzīvotāju tiesībām, kas ir kā trešā lapa. Nē, nu jā, trešā lapa, ko mēs iesniedzām jau 14. Gada 5. Novembrī. Jā. Ministru kabinetam. Un šeit ir mantojuma zīme no brīvvalsts laika. Jā. Mantojuma zīme, kur pierāda... Kur ir izsniedzis, kur ir iespiedusi vērtspapīru, spiestuve Rīgā. Šeit apakšā ir rakstīts tas. Un ko ir parakstījis Čakste un Ivanovs. Jā. Bet viena problēma ar šo zīmi, viņai nav datuma. Numur viens, to neaizmirst. Mm. 20. Gada, kad viņš ieņem to amatu. Bet visas tās zīmes ir uzlabojamas. 4.5. Šitas ir dokuments, kur mēs caur Valsts kultūra kapitāla fondu pieprasījām. Veidot Latviešu biedrību tīklu, atjaunot Latvijā, un mēs neguvām atbalstu, kas ir pretvalstiski, un tā ir noziegums, ka Latviešu biedrībām netika dot līdzekļi, lai tās atjaunot. Šie dokumenti, ko es taisos nokupēt, Nē, šitās, kur ir mīdzi oriģināli, kas man nākusē? Šeit man ir. Nē, šitiem man ir kopijas, jā, šitos man nevajag kopēt, šitās ir. Bet man vajag nokopēt šito par epikrīzi, šito, kas ir kāds rīkojums Eiropas sana. Nē, nu, paņemsim kārtīgi šito. Rīgas psihiatrijas nodu narkoloģijas centra valdes priekšstādātā Ivetei Ķiecei iesniegums prasību sagatavot ārkārtu izrakstu ar uzrītums diagnozi. Tā, tātad deputāts ir saņemts. Zīmoks
un Olga saņēmēji. Šeit ir Eiropas Savienības Latviešu biedrības ārkārtas rīkojuma Eiropas Savienības izpildvarā. Pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūšanas procesos. Tas tika iesniegts 15. Gadā. Kad Latvija bija prezidējošā valsts Eiropā, kas viņiem bija jāpārtulko un jāizsūta uz visām Eiropas Savienības valstīm pamatiedzīvotāju dzīves apstākļu uzlabošanai. Viņi, protams, to neizdarīja. Izvērnīju šī no sienu, neiekustināti, tad ir... Mēs tā filmējamies. Ko vajag darīt, lai uz... Tu saprotiies manīgi. Tad teicu paļīgi. Ā! Lai šito vilcienu iekustinātu, ko vajag darīt? Pēc tādā viedokļa. Ir lokomotīva, kur ir jāiekustina. Jā. Es spiežu. Jā. Saprotiies manī, un kamēr viņi iekustēsies, manī tur prasīs, lai iekustēs. Nu, jā. Jo šitas visus aiziet. Bet, nu, mēs viņu kustinām jau 10 gadus. Un viņa nekustās. Un tāpēc aizsargu ģenerālim būs jāpieņem spēcīgi līdzekļi. Un Latviešu biedrība ir tā iestāde, kura veiks valsts atguves un Latviešu dzīves telpas atguves procesu. Un lai tas mums izdodās. Tā, un tad es viņu iesniegu tagad. Šeit mums ir spriedums. Tas ir. Šitas man nav, šitie man ir jānokupē. Šitas un šitas man ir jānokupē. Pārējie man ir sakupēti. Šitas arī man ir jānokupē. Ļoti interesanti ir. Ļoti interesanti ir, ka viņi pieņēma mūsu Latviešu biedrības pārstāvi un aizsargu ģenerāli aiz durvīm. Aiz tā durvīm, ne? Un neizrakst pilnvaras. Viņi to neizdarīja. Tas ir ļoti interesanti. Tas ir ļoti būtiski šajā visā lietā. Labi, tā, ka mēs gribētu palūkt. Mums ir šitie dokumenti nav jākupē, tikai jāsazīmogo. Mēs tādus dokumentus nezīmogojam. Kā? Nu, ka jūs pieņemat viņus? Jā, tie ir pielikumi, bet bez zīmogošanas. Nē, nu, tipa, lai man ir kopija, ka jūs saņēmāt. Nu, tātad jums jābūt ir otram eksemplāram. Tā man pašai tas bija jādara. Nu, jā. Bet jūs man teicāt, ka viena kopija var dabūt. Mēs uz iesnieguma. Mēs nokopējam iesniegumu, un to, ko mēs dodam atpakaļ, ko jūs esat te iesniegusi, tādā un tādā datumā, tas iet jums atpakaļ. Bet visi pielikumi, visi tie taču... Tad tikai vienu jūs varat uztaisīt? Nē, nu vienu iesniegumu mēs. Kur jums ir iesniegums? Šīs dienas svarīgākais iesniegums ir šis. Bet kur tas reģistrē, ka tas ir, domās... Šeit. Ģenerāla prokuratūra, kur uzrakstīt. Tas ir tiesas lēmums Latvijas. Nu jā, bet tas taču pavisam cits. Tas ir iesniegta ģenerāla prokuratūra, tur jaunā Latvijas Republikas prokuratūra. Tas ir lēmums. Nu tas ir lēmums, bet tieši jūsu iesniegumu. Par jūsu firmu. Ar roku vajag uzrakstīt iesniegumus, ka jūs gribētu iesniegt prokuratūra iesniegumus, un tie visi ir pielikumi, nu. Aha, aha. Mhm.
Labi, labi. Viņa bija ļoti steidzīga, viņai bija tikai 6 minūtes, ko man atlikt. Ļoti jauki. Tad man vajadzēs vienu baltu papīrīti, jā, un es uzrakstīšu tur visu. Jūs rakstiet ģenerālprokuratūrai no tāda un tāda cilvēka, uzrakstīt savu īsumā to problēmu. Un pielikumā... Jā, es sapratu. Lūdzu saskaitiet visas lapas, cik ir neatkarīgi, kas tur, bet cik vienkārši uzrakstīt tik un tik lapas pielikumā. Jā, ļoti jauki. Labi. Tā arī izdarīsim. Visas neatkarīgi, kas tur ir, kāda tur lietas ir, bet tikai saskaitiet visas kopumā, cik ir. Un vienkārši pierakstiet pielikumā tik un tik lapas. Sakiet lūdzu, bet jūs, es nevaru, nezinu, ko samaksāt, lai vienu kopiju, lai šitās četras lapīgas. Mēs varam nokopēt, bet tikai bez šitās kāds maksas. Šitās piecas lapiņas, jo man tie ir oriģināli, es nevaru viņus pievienot. Man jātais vaļā. Jūs salocīt nevarat, jā? Es varu attaisīt un atziņu, jā. Es to biju gudīt, es attaisīju. Kāds tā tad bija? Labi, tad es paldies jums. Vai jūs rakstīt, jā. Es šitas mums ir sodikai Petersonai. Šitas arī arī pusē jākopēja, tas nav vajadzīgs. Tukro labi. Šitas iet kam? Šitas iet ticamākais ģenerāla prokuroram, nevis šitai meitenei, vai ne? Sakiet, lūdzu, kā Kalmeirā ir vārds? Eriks. Nu, jūs varat nerakstīt, jūs varat viņus ar ģenerāla prokuroram rakstīt, viņš mums vienīgais. Nu, jā. Viroņa krāsa. Jā. Liels paldies jums. Kas tā ir kopīt, kas jūs ir paldies. Ērikam Kalmeiram, ja? Ēriks Kalmeiras. Es uzrakstīšu cilvēkam Ēriks Kalmeiras. Jā, var rakstīt. Ar lielo būtu cilvēks. Tātad.
happened. The suit is in your cabinet. Mm-hmm. Yes. Then? Trešais. Rīgas centra prokuratūra. Par tā bija, ja? Mhm. Negribat logāties bišķiri? Man nav. Tātad liekam leģitimēt jums jūsu valstisko darbību ar rakstiskām pilnvarām. Tāpēc? Rakstiskām liekam jums leģitimēt jūsu valstisko darbību ar rakstiskām pilnvarām. Jā, jā. Tu tik daudz arī vietā nespied. Nu jā, nu jā. Vēl sacelsies. Tā, liekam jums leģinēt jūsu valstisko darbību ar rakstiskām pilnvarām. Kas jums ir? Ar valsts, kas, ar pilnvarām, kas jums ir ar valsts pavalstniekiem, tā ir skaitā Rūtu Rietumu. Vēl vērīs motivēt, raksta, kas jums ir. Kas jums ir ar valsts pavalstniekiem. Ā. Kas jums ir ar valsts, valstī, ar valsts pavalstniekiem, cilvēkiem, ja? Nē, pavalstnieki, viens vārds ir tev un viss pietiek. Pavalstnieks nozīmē cilvēku? Nē, tas ir, pavalstnieks ir pavalstnieks. Tas ir cits status. Viņš ir... Tas ir cits status. Visiem cilvēkiem. Jā. Jā? Nu jā. Tā ir skaitā Rūtu Rietumu, jā? Mhm.
Tā. Tātad tas ir viens. Otrs, ko mēs viņiem liekam. Izskaitās labs. Jā. Iesniedzam Latvijas Republikas. Iesniedzam Latvijas Republikas valsts vārdā. Iesniedzam rīkojumu, iesniedzam spriedzi, lēmumu spriedumu, jā. Iesniedzam Latviešu biedrības. Tiesas lēmumus. Pievienu to dokumentu. Lieta numuru LP. Es 1, 2, 1. 5, 1, 0. Ir labi skaiti, vai? Divas labas puses. Lēmumi izpildāmi uzreiz. Lēmumi jāizpilda. Tālāk trešais. Tas ir tas svarīgākais dokuments. Trešais ir tas, ka viņiem ir jāsaņem metakrīze. Nosaukums nerakstīja skaita. Nē. Tik labs puses. Nē, man jāpaskaidro, ka viņiem ir jāsaņem šī epikrīze no psihiatriskās klīnikas. Kā viņai bija vārds? Dunda. RCP. RCP. Netika pasūtīta. Epikrīze. Ko esmu vakar pasūtījusi. RPNC. Un tie ir jāņem vērā. Oh.
teikt nelikumīgi, neņemot vērā krimināla procesa 682. pantu. Tā. Un tagad es rakstu par pielikumiem. Šitie ir viss svarīgākie dokumenti, arī šitā te. Tā, vēlāk uzskatu pielikumu. Nu, jā, pareizi. Labi. Vēl man vajag vienu. Tātad šeit es sekoju, ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 dokumenti. Kur tad ir mums tas dokuments, ka viņiem ir jāuzsas? Te viņš nemaz nav. Thank you.
Iesniedz Latvijas Republikas prokuratūrā kopā ar Toni. Noņem roku, tev nevar saprast, kas tas ir. Noņem roku no sejas. Malacis. Tā tad mēs iesniedzam sekojošu dokumentu. Viss ir sanūrots, viss ir pievienots, četri, pieci, seši, šeit ir 10. Nu tā viss. Tā mēs iesniegt visu. Nu tad iesniegtam, viss ir gatavs. Nu, ar ko domā valsts atjaunot, paņēsim laiku. Tātad šeit ir tas iesniegumiņš ar to, ko jūs teicāt, ja? Un te tie visi pielikumi noraksturoti un sanumuroti. Mums te viņi ir 16 dokumenti, ja? Šis un pārējie. Jūs te parādīt, kur jūs uzrādat savu adresi? Šeit apakšiņā. Pašās beigās, re, kur adrese ir.
šis te... Telefoniņš? Södra Jūrbrūvēgena, 25. O šitas te... Zviedrijā, jā. Pievērš uzmanības. Labi, jā. Parakstiņš tur ir. Vēl kaut ko jums tur varētu vajadzēt. Telefoniņš ir, e-pastiņš ir. Un tagad ir tā pielikums. Tā. Tad ir viss pārējaisiet, ja? Un kurus jūs nu varat iekupēt un sazīmogot, jūs teicāt? Es tikai uzlikšu. Tikai to, ja? Uzlikšu. Labi. Kā jums vārdiņš ir? Velta. Velta. Un uz vārdiņš? Černikova. Černikova. Paldies. Reku, brunītis. Jā, viņa velta veltes. Viņa dāvanas velta. Visas veltes sados tagad. Mūsu valsts tautai. Paties, tur ūdentiņu var padzerties. Vai ir daudz? Jā, tas tāpēc es esmu tik mitra. Tas ļoti veselīgi. Šūnā maiga atjaunoties. Tas ir neatļaut. Visi visiet to procesu, visu cauri, tev aiziet uz smadzenēm un liekot, tu paņem izšķu. Sūdien, cilvēks, cik stūt. Tu negribi? Nē, tik daudz, lai tam smadzenēm. To, ko jūs saka, 3 litri pusotri dienu, tas nav pareizi. Ne jau 3 litri, bet pusotru gan. Visiet visi jau smadzenes regulē. Smadzenes ir arī... Tie ir pēdējie jaunam, ko es uzzināju. Bet smadzenes ir arī vēderā, to tu zināji? Nē. Un, protams, ka viņas ir arī... Mazenes diktēt. Un viņas ir arī vīriešu mazajā galviņā. Tas ir jūs orģinās, un tā ir jūs kopija. Tā kā tā, tas ir jūs īmākās. Un uz otrs lapiņas lūdzu arī. Te mums vietiņa varētu būt laba. Oj! Višķi augšā nav īsti redzams, bet nu, saprast var. Mēs varētu, kur to zīmogu mēs varētu uzlikt. Šeit tāda mazrakstīta vietiņa. Jā. Nu, milzīgs paldies jums, Veltiņ. Un lai mums izdodās šis cilvēku atbrīvošanas darbiņš. Šitie jums nav jāzīmogu? Jā, jā. Nu, jau kā visu svētīgo darbiņu. Jā. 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 Visu Latvijas karogu plīvojošo. Mēs beidzam šo varvaņu darbu. Mēs esam paveikuši. Lai to. Lai to. Lai to. Super.